Korejiešu kompaktklases automobīls Kia Niro gadu gaitā ir piedzīvojis daudzas un dažādas pārvērtības. Tostarp kļuvis arī elektrisks. Un kaut kā bija iegājies, ka tie elektriskie Kia, nu vismaz pašā sākumā, vienmēr ir balti. Nu tā, lai uzsvērtu, ka tie ir balti un šķīsti attiecībā pret apkārtējo vidi. Taču bezizmeša automašīna var būt arī priecīgākā krāsā, kā piemēram šis elektriskais Kia e-Niro. Krāsai ir arī atbilstošs nosaukums – Orange Delight, tātad oranžais baudījums jeb prieciņš. Īpatnība, pie kā ir jāpierod, un ar ko Kia e-Niro atšķiras no daudziem citiem elektromobīļiem. Uzlādes ligzda atrodas priekšā. No vienas puses tas ir praktiskāk, citos apstākļos un noteiktās uzlādes vietās varbūt būt labāk, ja šī ligzda atrastos vienā vai otrā pusē aizmugurē. Toties uzlādes bloks atrodas tū pārējām sistēmas sastāvdaļām, nu izņemot bateriju, kas, protams, ir grīdā. Atšķirībā no dažiem konkurentiem Kia e-Niro nav viena pati pasaulē kā pirks. Šai automašīnai ir arī radinieki ar iekšdedzes motoriem, un tāpēc automobilim joprojām ir kaut kas līdzīgs motortelpai. Protams, ka elektrodzinējs ar visām tām lietām, kas tam apkārt aizņem mazāk vietas nekā benzīna motors, tāpēc mums atliek vieta arī tā saucamajam frunk, jeb priekšējam bagāžas nodalījumam, kurā vietas gan pietiek tikai kabeļiem. Toties tie nemētājs pa bagāžnieku, lai gan varētu, jo tam ir dubults dibens. To, ka Kia e-Niro, tāpat kā Niro vispār, ir praktiska automašīna, mēs atklājam gan drīz ik uz soļa. Bagāžnieks arī ir normāli izmēri, pie tam šī ir daļa tikai līdz dubultās grīdas augšai. Apakšā vēl pavarās diezgan plašs nodalījums. Patiesībā, ja tur nebūtu tā noslēpumainā bleķi, kas ir ieskrūvēts šķērsām cauri visai bagāžnieku grīdai, tad tur pat atrastos vieta rezervas ritenim. Pat riepa izmērs te ir diezgan saprātīgs un praktisks – 215, 55, 17. Par jaunā Niro dizainu mēs diezgan daudz runājam tad, kad tikāmies ar šo automašīnu pirmo reizi, un tas notika Vācijā. Un tomēr ir daži elementi un detaļas, kas joprojām liek atskatīties. Nu, piemēram, ja kāds tagad nospiestu bremžu signālu, tad te gluži tā kā tādam modernam Le Mans hiperkāram te viss palikt sarkans. Pirmkārt labi izskatās, un otrkārt arī ļoti droši. Kia e-Niro interjers atbilst ārienei. Tas ir inovatīvs, taču arī funkcionāls. Ar katru nākamo Kia modeli es pārliecinos, ka kaut kad tiks iedibināts tāds iedziens kā dienvidkorejiešu autobūves dizaina skole. Jo nu jau patiešām korejieši vairs neskatās uz citiem, viņi paši nosaka savus standārts un paši izdomā savus risinājumus. Reizēm tie ir mazliet neparasti, pat tādi, ka liek mazliet savilkt uz acis. Nu, piemēram, es joprojām nevaru pierast pie šīs marmorveidīgās plastmasas, bet stūras forma, paneļa izvietojums un arī tā, nu, tas līdzsvars starp digitalizāciju un fiziskajām pogām, nu, cepur nost. Lai gan šis nav īpašs sporta modelis, braukšanas režīma poga, gluži kā lielaudzes mašīnās, atrodas uz stūres un tieši zem īkšķa. Kā jau vairumā jaunāko Kia modeļu, arī Niro transmisijas vadība tiek realizēta ar grozāmsviru, kas atrodas viduskonsolē, ierastajā vietā. Nevis kaut kur te, uz paneļa, zem televīzora, kā eksotiskos sporta automobīļos, bet pa vidu, kā vecos labos laikos, un būtībā arī vadība ir ļoti vienkārša. Pa labi ir drives, pa kreisi apakaļgaita un pa vidu pārkings. Un šis risinājums arī man joprojām fascinē, ka vienā un tajā pašā šaurajā ekrāniņā ir izvietota vadība gan klimata sistēmai, gan navigācijai un multimēdijai. Kia e-Niro divas dažādas komplektācijas, bet vienas ietilpības baterija – 64 kWh. Atkarībā no uzlādes jaudas, ātrajā stacijā to var uzlādēt 43 līdz 65 minūtēs. Savukārt no Wallbox e-Niro paēdināšana aizņems 6 līdz 9 stundas. Tik tā par lādēšanas parametriem un bateriju, bet kā tad Kia e-Niro brauc? Nu, atbilstoši motoru jaudai. Tā ir 150 kW jeb 204 zirgspēki, gandrīz kā karstajam hatchbackam. Kia e-Niro ir ielikts viss, kas ir nepieciešams modernam elektromobīlim. Mums ir arī lāpstiņas zem stūras, kas, protams, neslēdz ātrumus, bet maina rekuperācijas režīmus. Un vēl te var ieslēgt arī tā saucamo i-pedālu režīmu. Tātad mēs varam braukt, izmantojot tikai un vienīgi vienu pedālu, kas ir ne tikai jautri un izaicinoši, bet arī taupa elektrību. E-Niro patēriņš jau tāpat nav liels – ap 16 kWh uz 100 km.
Automašīnas vidējā sniedzamība ir 460 km. Pilsētā varētu būt arī vairāk. Pātrinājums līdz 100 km stundā ir 7,8 sekundes, maksimālais ātrums 167 km stundā. Nav slikti! Vidējā ātruma kontrolas radara zonā ir jāuzmanās. Crossovera tipa virsbūve ir augstāka un paplašina arī salonu, sevišķi aizmugurē. Garākiem cilvēkiem varbūt gribētos sēdēt mazliet zemāk, taču paturēsim prātā, ka šis tomēr ir plašpatēriņa crossovers. Tādā ziņā Kia e-Niro ir ļoti gudri uzbūvēta, jo pārredzamība uz visām pusēm ir laba. Spoguļi normāli izmēra, arī priekšējie statņi tādi slīpi, tā ka toreiz viņiem nekas nevar īsti paslēpties. Un tā, ka mēs braucam atpakaļ gaitā, tad arī atpakaļ skata kamera ir ar diezgan labi izšķirt spēju. Kamēr Kia e-Niro bija vienkārši balts ar sudrabainiem kaut kādiem ziliem akcentiem un likās, nu kas tad tas tāds ir? Nu, atkal kārtējas elektriskais gludeklis no Dienvidkorejas. Bet šādā temperamentīgā oranži okera krāsā, nu tas bez 5 minūtēm izskatās pēc karstā hatchback. Nu kā tur bija te dziesmā? Es neesmu balts un tas nav iespējams. Nu, vispār jau ir, turklāt vēl divos dažādos veidos. Kia e-Niro pavisam pieejama 9 dažādās krāsās par 41 līdz 45 tūkstošiem eiro.